digitālajā vidē arī ļoti aktīvi rita narkotika tirdzniecība, un tikko arī panorāmā redzējām, kā kolēģim Dāvidam Frēdenfeldam bez kādām priekšzināšanām Telegram čatā aptuveni pusstundas laikā izdevās atrast plašu piedāvājumu, piedāvātājus, jau saņemt konta numuru Lietuvā, uz kuru ir jāskaita nauda. Tajā brīdī, protams, viņš lika punktu, bet, nu, ja tas ir tik vienkārši, ko policija ar to var iesākt? No kuras puses skatoties vienkārši? Policija ļoti daudz ko iesāk. Mums ir šogad pa 9 mēnešiem, mums, ja es pareizi atminos, bija kaut kur tūp pie 2000 jau izņemšanā, reizes izņemšanas, narkotiku izņemšanas gadījumu, kur ir pamatā apakšā, visur ir tirdzniecība. Respektīvi, tas ir otrais visu laiku augstākais rādītājs pa izņemšanām. Daudzumi, tiešām, ja mēs neskaitām to 19. Gada lietu par 2 tonnām kokaīna, ja, tad attiecīgi daudzumi ir tiešām ļoti iespaidīgi. Tie ir 10 kilogrāmi, ja, ko mēs gan paši šeit, gan arī sadarbojoties ar citiem. Pēdējā lieta Spānijā bija tā tad arī realizācija kopā ar sadarbības partneriem 6,5 tonnas kokaīna. Tas ir pēc Latvijas, mēs būtībā ar bijām operācijas, teiksim, tā galgalī, ja var tā teikt. Bet, nu, tas, ko saka jūs policijas kolēģi, arī tas acīm redzot, tas patērētais, piegādātais un patērētais apjoms aug, vai mēs varam teikt, ka tā problēma aug, vai mēs zinām, kāpēc un ko ar to iesākt? Protams, kad jāsaprot, ka Latvija maza valsts, iedzīvotāji skaita ziņā arī maza valsts, ja, tā tad ir tirgus ir piesātināts, protams, ar dažādu veidu narkotikām, kas ir īpaši bīstamās, ja, tie visi šie te fentanīli, karfentanīli un tam līdzīgi, ja, sintētiskie opioīdi, kas ir būtībā, nu, ārkārtīgi, ja tā var izteikties, spēcīgas narkotikas, ļoti maz tās vielas vaigas, šķaidot viņas nevienmērīgi sašķaidās, veidojās pārdozēšanas gadījumi, un tas ir tas, ar ko mediķis saskarās, ja, un šeit ir atkal jāgrāk tirdzniecība notika vairāk vai mazāk, jau kontaktējoties noziedzniekiem, šobrīd viņi to organizē, izmantojot virtuālos maciņus, pārskaitot no vienas kriptovalūtas uz otru un tam līdzīgi. Un respektīvi, šis ir sarežģīti, bet mēs to atklājam. Mums ir ļoti daudz šo te aizturēšanu, bet vienlaikus tas ir arī aicinājums sabiedrībai, tas ir aicinājums skatīties līdz saviem bērniem, pusaudžiem, jauniešiem, izglītot jau no mazas kājas par šo nelaimi.